Hello! Jā, es arī kā nokavējam visādas tehniskas kļūdas, un par cik mēs arī gribam tā kā izjūties ļoti profesionāli, bet šo prezentāciju es taisīju pēdējās 3 stundas. Tā kā, ja manas parastas prezentācijas liekas, ka viņas ir ļoti tādas sasteigtas un kļūdainas, šīs būs vēl a new law. Tad man liekas, ka ir iesākt nobeigumu ar mūsu episko tīzeri, kuru Udis samantē. Pēc tīzera būs... Ja būtu vēl skaņa, tad būtu vispār episki. Skaņa tur pieslēgta? Nav? Tev būs? Crazy? Šodien bišķi fail festivāls. Nu, bišķi fail, bet man liekas, ka mums vajadzētu nākamreiz vienkārši teikt, ka šīs ir nevis kinofests, bet kinofails spektrs. Kā sākas mūsu festivāls, par to būs prezentācija, un viņš sākas, var teikt, no Royal. Tas arī ir kinofestivāls Royal, kas notika jūlija beigās, kuru mēs aizbalsām, mēs apstījāmies no rīta pašu filmu, un tad mēs neko nedarījām 7 stundas, jo vispār nebija filmas, un tad mums bija izvēle, vai mēs ejam skatīties īsfilmu programmu, vai nu mēs ejam skatīties klasiku, vai nu mēs ejam skatīties vēl vienu filmu, jo visi trīs pasākumi bija viena un tajā pašā laikā. Mēs izdomājam, ka jā, mēs varētu izdarīt kaut ko plašāku, un tāpēc mēs saņēmēs organizējam, bet varbūt tā kā atslēgas punkts bija dokumentāla filma, kurus mēs apskatījāmies, kura bija par Royal zvejniecības fabrikas direktoru, un kura interesēja precīzi droši vien 5 cilvēkus, tie, kuri bija filmā, un plus viņus pirmas pakāpes radnieki. Un pēc filmas mēs arī aptaujām mūsu kinoblogerus, par cik mums ir slavenie kinokritiķi, kuri Instagram filtru izmanto. Par cik viņš raksta kultūras dienā, tad viņam arī daudz labāk tieši patīk izteikties, un tas ir tas, ko viņš pateica pēc filmas. Skaņa. Skaņu, principā, vajadzētu Viņš toši neaizgāja. Skaņu vajadzētu atstāt uz visu laiku. Nē, es arī tur būs ir ok. Ir ok? Dziesmu klusni. Ko domā par Mīķevu Ustmani? Nu jā, Mikls. Tas bija tas brīdis, kur mēs izdomājām, jāvajag taisīt festivālu. Ko mēs sākumā izdarām, jūs zināt, kā sauc šo bērnu? Mēs zinām, tas ir Imants Abuņš, tas ir festivāla Black Baltijas Pēles tēls organizatoris, un mēs sākumā aizstījām vienkārši tādu šo bildi, kur mēs izpētījām Imanta Abuņa dienas
sarakstu, laika plānu, un pēc nevaru tā kā blackmaila mēs dabūjam arī šos divus festivālus nost no Rīgas skatuves. Tā ieskās mūsu ceļš, ček. Un mēs arī izvēlējāmies sākumā, kādas vajadzētu filmas, jo mēs apskatījāmies, kuras ir populārākas filmas Latvijā, lai mēs piepildītu visu zāli. Tā mums nesans, bet mēs izvēlējāmies vairāk tādu filmu, kas piepilda 15 cilvēkus. Par veciem cilvēkiem, par Nebraska, par Šodžeku, par Šodžeku, kas, starp citu, mēs tikko noskatījāmies filmu, un jā, es labāk skatīšos par vienu cilvēku, kas cīnās pret neiznīcināmo, kad skatuves ir šī vēdiena. Nu, tas just my sympathies. Tad, kā mums vispār gāja tām filmām, gāja diezgan švaki. Mums sākumā iedeva divas filmas Carry All Is Lost, mums iedeva Nebraska The Great Beauty, mums iedeva Cabin in the Woods, mums iedeva My Own Connection un Snowpiercer un Filth, tad Filth atņēma, tad mums atņēma arī All Is Lost. Mums iedeva Rush, mums atņēma Rush, mums atņēma to filmu, mums atņēma Nebraska, tad mēs vienkārši sajūtam, ka varbūt nafik to festivālu, iesim vienkārši pie ģeta skatīties draugus. Un tad mums pēkšņi iedeva atpakaļ All Is Lost, Nebraska, mums atņēma Snowpiercer, kā tas jau izdrukāja visas avīzes, tad mums atsītīja vienkārši Vainštēna, kas veicina, ka hey, suckers! Un tad mums iegādāja beigas The Counselor, Only Lovers Left Alive, un mēs paši attiecamies arī no My Own Connection. Tā es iztevojos, ka būs vispār festivāla organizēšana un ka mēs baigi tusēsim. Tā izskaties reāli. Tādas arī bija manas emocijas, kad skatījos uz manu darbu. Tas bija vienkārši Excel fails ar subtitriem, kuru vajag sagatavot Nebraskai. Tas bija Formula 1, tā bija Formula 2, un tas bija pēc mana negadījuma ar Džekas video, kas bija pirmajā prezentācija. Starp citu, daudz ko uzzināju arī lasot Nebraska subtitrus, teiksim, jūs zināt, ka šīs Džeks nomirst filmā? Es biju pilnīgi šokēts. Un jā, es pat neskatījos filmu, ja es zinātu to. Bet jā, par festivālu mēs arī diezgan ilgi diskutējam par nosaukumu. Sākumā domājam kaut kādu geekiskāku, kā Redrum. Kāds zinies par no kurienes ir Redrum? Yes! Nu, mēs domājam, ka nevis zināsim vietām. Tas ir murder un tā kā varbūt pārāk kasiņaini un ieskaitot arī to Imanta Aboliņas stāstu, ja viņš nāktu gaisa, tad jā, asociācijas. Tad mēs domājam, tā var Derduna festivāls un ieliktu kaut kur pa vidu, par cik mani ielaiš, es nezinu kāpēc, bet mani ielaiš tajā kinomehānici Budņa, kur neviena cilvēka nav blakus, tāpēc varētu likt kaut kādus tādus bildītas iekšā filmās, izņemot bez kaķa. Tad bija Twerking Fest, kur mēs jau pat sagatavojam konceptārtu, bet tad Maija servis atkal visu sabojāja. Un pēc ļoti vairākiem diskusijām mailos, un šīs vienkārši apkopots tā kā mūsu tegu vārdu, populārāko atsauku vārdu mailos, mēs nolēmām, ka mēs tomēr iesim uz vienkārši Spektrs. Un tā kā jau par cik mēs jau ļoti gaidu filmu, apkopojot vienkārši ko mēs izturējam, cik daudz mēs, teiksim, serī. Mums ir plakāti? Balvas, nav balvas. Kāds var pateikt, no kurienes vispār Spektrs, kāpēc Spektrs saucās? Mums ir krūze vēl, ja kāds ir. Mums ir krūze vēl. Tāpēc, ka James Bond Laundry Spektrs, mēs esam Laundry, jā, un tāpēc Spektrs nav 258 meiļu tika izsūtīti, 35 litri tika alus izdzerts, 103 megabaiti tika izlietoti, taisot šo organizējot festivālu. 2 attiecības sagrautas un 4,5 Twilight filmas noskatītas. 4,5 tāpēc, ka šo izturēt vienkārši nav iespējams, un arī es domāju, ka jūs nevarat izturēt mani, tāpēc domāju, ka ir vērts slēgties un sākt ar filmu. Laipni gaidīsim jūs nākamgad uz kinofestivālu Spektrs 2.